Sveicināt rubrikā Latvijas futbola teiks un pasakas. Šīs reizes tēma – Latvijas izlases dalība olimpiskajās spēlēs. Kā gāja un vai bija vērts piedalīties? Latvijas futbola izlases olimpiskajās spēlēs piedalījās tikai vienu reizi, 1924. Gadā. Un būtu pārspīlēt teikt, ka gūtu tur izcils sasniegums. Tomēr ieskatīsimies, kā īsti tas notika un kāpēc tas notika. Iepriekšējās spēlēs, kas notika 1920. Gadā, Latvija vēl nekādu piedalīties nevarēja. Pēc 24. Gada spēlēm, kaut kad tā paša gada sākumā, tika pieņemts lēmums – brauksim. Tas tobrīd bija diezgan dārgs prieks, bet tā kā futbols bija populārs sporta veids, bija cerības, ka izdosies vajadzīgos līdzekļus savākt. Jau 19. Februārī tika izziņots sākotnējais kandidātu saraksts, tajā ietilpa 30 sportisti. Galvenokārt pastāvēja divas vadošās komandas – divkārtējo Latvijas meistarvienību Kaizervaldu un viņu konkurentus RFK. Skaitliski daudz pārstāvētāks bija RFK, kuram bija apmēram 11 spēlētāji. Kas gan arī bija skaidrojums ar to, ka Kaizervalda sastāvā bija vairāk ārvalstnieki, kur Latvijas izlases pārstāvēt nekad nevarēja. Gatavošanās notika, principā, divās kārtās. Vispirms notika turnīrs, kurā vāca līdzekļus, lai varētu izlases vispār uz turienu aizsūtīt, kurā piedalījās trīs vadošās komandas – RFK, Kaizervalda un Latvijas sporta biedrība. Vispirms savstarpējo spēli aizvadīja Rīgas futbola klubs ar LSB. RFK bija šajā mačā favorīti un principā arī pilnā mērā attaisnoja šo statusu, uzvarot ar 4-0. Vārtus guva Edvīns Bārda, Arvīds Bārda, Arvīds Bārda un Edvīns Bārda. Nevarētu teikt, ka roti daudzveidīgi. Un principā daudz aizraujošākas tika gaidītas pārējās divas cīņas. Principā tāpēc, ka tajā brīdī RFK bija tā, jo varēja pieņemt uz to brīdi pirmā spēcīgākā komanda, LSB trešā, un gan sacensības starp RFK un Kaizervald, gan Kaizervald LSB kopumā šķita interesantākas cīņas. Spēles rezultātu ziņā gan nekas sevišķi aizraujoši nesanāca. Kaizervalds pret sporta biedrību uzvarēja ar 1-0, turklāt tikai pašās spēles beigās Jakobs Šarfs guva uzvaras vārtus, viņš uz vietu olimpiskajās spēlēs nepretendēja, jo bija Nīderlandes pavalstnieks. Un tad 11. maijā notika sacensības starp RFK un Kaizervaldu, kura varētu teikt, ka kļuva par diezgan lielu vilšanos, jo futbola klubs uzvarēja pārliecinoši ar 3-0. Atkal jau vārtus guva Arvīds Bārda un Rudolfs Bārda divus šajā reizē. Kaizervalda sastāvā turklāt nespēlēja Arvīds Grāfners, kurš bija sākotnēji bijis kā viens no kandidātiem uz vārtsevi pozīciju izlasē, bet principā jau 24. Gadā viņš vairs īsti laukumā nebija manāms. Un līdz ar to sanāca, ka beigās uz olimpiskajām spēlēm galvenokārt izlasi veidoja RFK futbolisti. Gala sastāvā bija 15 sportisti, no viņiem RFK pārstāvēja 10, Kaizervalda 4, un Pēters Kreitsbergs bija amatieru futbolists. Īstā pārbaudes spēle jau it kā gatavajā izlasē notika veseli skaitliski vien. Bija cerības, ka varētu notikt arī kāds startautisks mačs. Zviedri bija gatavi ar latviešiem spēlēt, bet mūsējiem braukšanu uz Stokholmu pa ceļam uz Parīzi šķita pārāk dārgs prieks. Līdz ar to vienīgo pārbaudi olimpiskā komanda aizvadīja ar Rīgas sastādīto komandu. Rīgas sastādītā komanda bija principā olimpiskās komandas rezervisti plus Rīgas komandu ārzemnieki. Lai arī laikraksts Latvijas uzskatīja, ka olimpiskā komanda parādīja lielisku sniegumu un labi saspēlējusies, tā Rīgas vienībai zaudēja ar 1-3, ko droši vien nevar uzskatīt par satriecošu rezultātu. Ar visu to, ka tika apgalvots, ka sastāvs ir optimāls un neko īpaši vairāk vēlēties nevarētu, ja nu vienīgi nomainīt vienu aizsargu. Bet rezultātā sanāca, ka trīs dalībnieki, kuri vēl sākotnēji bija paredzēti, ka viņi būs izlases rezervisti olimpiskajās spēlēs, kļuva par pamatsastāvu spēlētājiem. Un kad noskaidrojās, ka Latvijai būs jāspēlē olimpiskajās spēlēs ar Franciju, tas droši vien nebija pati priecīgākā ziņa. Francija, protams, ka bija ļoti pārliecinoša favorīta. Kā jau teikts, Latvijai uz to brīdi bija aiz muguras divas aizvadītas spēles izlasei, francūžiem bija 60. Arī Francija, protams, to brīdi nebija nekāds baigākais grants, bet salīdzinoši ar Latviju, protams, pilnīgi cita līmeņa komanda. Un
reāli cerību uz uzvardošanu nevienam nebija. Mazliet pastāstīšu par to, kas pārstāvēja Latviju Parīzē. Jo, jā, vajadz arī pieminēt, ka Latvija sazinās ar mājiniekiem, kas arī nav nekāds plus šajā apstākļos. Tad vārtos bija Arvīds Jurgens. Viņam spēles dienā palika 19 gadi, viņš piedzīvoja, nebija valsts izlasē. Tā, starp citu, bija diezgan populāra praksa Latvijas izlasē spēlēt jauniem vārtsargiem. Kā ārzemju presi raksturoja, garais un tievais Jurgens spēlēja pret francūžiem. Ļoti nepārliecinoši un izskatījies pēc jaunatnes komandas dalībnieku, ja Latvijā, protams, vispār ir jaunatnes komandas. Aizsardzībā bija 28 gadus vecais Aleksandrs Rogi un 25 gadus vecais Kārlis Ašmans. Abi augumā ražena aizsargi, vietējā līmenī pieredzējuši, tomēr spēlēt pret Franciju viņiem izteikti pietrūka ātrumu. Visas aizsardzības trio vārtsargi ieskaitot bija RFK spēlētāji, līdz ar to vismaz par saspēlēšanos problēmām nevajadzētu būt. Pussargu vidū lielākā zvaigzne bija tobrīd 27 gadus vecais Česlavs Stančiks, viņš Kaizervalda sastāvā bija jau divkārtais Latvijas meistars, un viņš bija jau arī pirms Pirmā pasaules kara Rīgas izlases kandidāts, līdz ar to pieredzējis spēlētājs, tehnisks, ļoti azartisks, un atšķirībā no visiem pārējiem Latvijas izlases dalībniekiem mazs augumā. Flangos spēlēja 25-gadīgais Kārlis Boni un Pauls Sokolovs, 21 gadu vecs. Boni bija izlases kapteins, udrs ļoti uzticams futbolists, kamēr Sokolovs tobrīd bija no vienas puses vēl gados jauns, bet pieredzē viņam tāpat nebija nekāda no švakākajām. Uzbrukumā bija trīs brāļu bārdas no RFK, Edvīns, Sarvīts un Rudolfs, kā arī viens no daudzajiem brāļiem Vladēm, Valdis vai pēc pasas Vladimirs un Arkādijs Pavlovs. Brāļu bārdas ir pieņemts uzskatīt par tādiem kā neatkarīgās Latvijas pirmās futbola paaudzes pārstāvjiem, kuri jau 20. Gadu vidū karjeras beidza, lai gan realitātē viņi tobrīd visi bija jauni. Edvīnam bija 24, Arvīdam 22, Rudolfam 21. Un nebija tā, ka visi sportisti tobrīd karjeru beidz jau nedaudz zem 30. Salīdzinājumam Arkādijs Pavlovs, kurš arī šajā spēlē piedalījās, bija par diviem no brāļiem vecāks, un viņš spēlēja līdz 30. Gadu otrajai pusē, kamēr Pēters Lauks, kas vēl ilgu laiku līdz tikšanai izlasē nebija, izlasē spēlē vēl 40. Gadā, viņš arī bija par diviem no bārdām vecāks. Un kā Latvijas izlasē gāja? Nu, bēdīgi. Spēlē pret francūžiem tika piedzīvot zaudējumus ar rezultātu 0-7, principā bez variantiem. Latviešu presa bija salīdzinoši saudzīga, ārzemju presa raksturoja, ka šī komanda būtu vāja Vācijas zemākajās līgās, nožālojam un tā tālāk. Un atšķirībā no igauņiem, kuri bija diezgan cienījami nospēlējuši pret amerikāņiem zaudējuši ar 0-1, mūsē tika pielīdzināti lietuviešiem, kuri arī olimpiskajās spēlēs piedzīvoja diezgan totālu fiasko. Jautājums, vai bija vērts braukt? Protams, ka bija vērts braukt. Rezultāts varbūt nav tā kā aizmirsts, bet būtiskākais ir. Kāda vēl Latvijai radīsies iespēja piedalīties olimpiskajās spēlēs futbolā? Domājams, ka arī šobrīd nepārskatāmā nākotnē. Un cik skarbi, lai tas arī nebūtu, arī gandrīz 100 gadus vēlāk. Tāds īsts pārliecības, ka spēle pret Franciju šobrīd beigtos bez 0-7, laikam jau ka nav. Un no šādiem zaudējumiem, kā parasti saka treneri, bez tādiem nevar tikt pie lielām uzvarām, un šajā gadījumā tāpat varētu būt bijusi tiesa, jo Latvijas futbolam noteikti bija nācis par labu redzēt, un kāds tad īsti ir tāds nopietns Eiropas līmenis. Lai gan, protams, žēl, ka olimpiskajās spēlēs viens zaudējums un brauc mājās. Ar to šis stāstījums arī beigsies. Paldies un uz tikšanos nākamreiz!